Re, viss ēters ir te! Un cilvēku neuzmanība un neapdomība vēl aizvien ir galvenais mežu ugunskrēku izcelšanās iemesls. Viena cilvēka neuzmanības dēļ var izdegt 10 hektāru lielas meža platības. Tam seko meža atjaunošana daudzu gadu garumā. Par to plašāk Ilja Kozins. Šogad Latvijā reģistrēti 276 meža ugunskrēki. Par spīti šā brīža karstuma vilni meža ugunskrēku ir mazāk nekā pērn. Galvenokārt nokrišņu dēļ ugunskrēku izcelšanās iemesli paliek nemainīgi. Katru gadu būtiskāki iemesli ir cilvēka neuzmanība, neapdomība, arī atsevišķos gadījumos ļaunprātība. Tie ir šie paši atstātie ugunskuri, nomestie izsmēķi, kaut kādi ogles no grila izbērts. Vai arī kvadracikli, braukājot ar šiem vai citiem mehāniskiem transportlīdzekļiem mežā, uz sakarsušiem kolektoriem krājas kūdras putekļi, veidojas oglītes, kuras nokrītot zemē var izraisīt ugunsgrēku. Gluži kā 2019. Gadā Olainas novadā pie Olainas purva nodega apmēram 60 hektāru liela meža platība. Netālu no Olainas purva mums aiz muguras kādi 400 metri attālumā ir Olainas purvs, un tātad no šī purva malas, kur izcēlās ugunsgrēks, 2019. Gada vasarā, tātad mēs esam šī ugunsgrēki, tā var teikt, epicentrā pašā šobrīd. Edmunds Linde ir Latvijas valsts mežu mežkopības plānošanas vadītājs. Meža atjaunošana pēc ugunsgrēka ir sarežģīts un laikietilpīgs process, viņš stāsta. Sākumā tiek novērtēta zaudējumi, tad novāc degušo koksni, pēc tam sagatavo augsni un iestāda jaunos kokus. Šajā gadījumā priedes. Viņa šeit tātad gaida savu kopēju, tātad lai viņus pirmajos gados, tātad pat vairākas reizes gadā, kāds atnākt viņu atbrīvot no šī zāles apauguma, tādā veidā tātad tiek nodrošināt labākie gaismas apstākļi un augšanas apstākļi. Pašlaik šeit ir 3-gadīga ar zāli apaugusi jaunaudze, kura vairāk atgādina pļavu. Paies daudzi gadi, kad šī apkārtne atkal sāks izskatīties pēc meža. Plus mīnus tātad būs 5-10 gadi, ka mēs šeit atgriezīsimies un ieraudzīsim, jā, šeit ir izmainījies, vairs nav zāli, bet ir es redzu, šeit ir jaunaudze, jā. Tas laiks tāds mērmīt. Lai izvairītos no meža ugunsgrēkiem, ir jāveic arī preventīvi pasākumi. Piemēram, jāveido mineralizētas joslas. Tās ir uzartas stīgas bez apauguma, kuras ugunsgrēka laikā kalpo kā dabiska barjera, kura neļauj ugunim izplatīties tālāk. Ilja Kozins, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.